Re, viss ēters ir te! Jāēlējā vai apkārtnē šodien būtu izcēlējis ugunsgrēks, glābēji būtu jāgaida no Jelgavas, Dobeles vai Bauskas. Šāda situācija neapmierina ne iedzīvotājs, ne pašvaldības. Tāpēc šodien atbildīgajām amatpersonām tikšot nosūtīta vēstule ar aicinājumu lēmumu par posteņu īslaicīgo slēgšanu nekavējoties pārskatīt. Darbinieku trūkuma un virsstundu apmaksāja nepiešķirtā finansējuma dēļ visā Latvijā pašreiz īslaicīgi slēgti 18 glābšanas dienesta posteņi. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Elejas postenis jau gadu desmitiem ir ātrākais glābējs, ja uguns nelēma gadījusies Elejas, Vilces, Sasavas vai citos apkaimes pagastos. Kopš pagājušās nedēļas postenis strādās tikai apmēram divas nedēļas mēnesī, un arī šodien Elejas posteņu durvis ir slēgtas. Elejas postenis ir viens no tiem sešiem vugtu posteņiem Zemgalē, kura darbība īslaicīgi slēgta. Jā. Mums Elejas apkārtnē tanī dienā automašīna, autocisterna nevar izbraukt, tad tuvākie ir vai nu tā ir Jelgava, vai nu tā ir Dobele, vai nu tā ir Bauska, atkarībā no tā, uz kuru pusi no Elejas ir tas notikums. Bet tas ir ilgi, ja gadījumā te kaut kāds ugunsgrēks, kam ar viņu atbrauks, būtu labi jau uz vietas, tomēr tas ir drošāk. Arī Jaunjelgavas neredz viesītas un aknīstas posteņos darbs notiekot rotācijas kārtībā. Tas gan nenozīmē, ka glābēji nestrādā. Viens šodien Elejas ugunsdzēsēji ar sarkano gaili cīnās Bauskas postenī, bet glābēji no Bauskas devušies strādāt uz Iecavu. Šāda dislokācijas maiņa esot ieviesta, jo Bauska no Elejas atrodas krietni tuvāk nekā Ieceva. Kā skaidro Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona pārvaldes priekšnieks, šāda situācija izveidojusies, jo Zemgales vugtu posteņos kopā esot 46 vakants, kas ir 8 reizes vairāk nekā pirms 5 gadiem. 17. Gadā mūsu atalgojums bija pielīdzināts vidējam atalgojumam valstī. Šobrīd mūsu atalgojums no tā vidējā līmeņa ir nokrities pa 30%. Jā, un līdz ar to, attiecīgi cilvēki grib strādāt tur, kur labāk maksā. No Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas vadība ir piedāvājusi konkrētos soļus, kurus ir jāveic, lai mēs no šīs situācijas varētu izkļūt. Jā, pirmais maziņais soliņš ir piešķirt finansējumu virsstundu apmaksai. Izveidojusies situācija neapmierina arī pašvaldības. Tāpēc Jelgavas pilsētas un Jelgavas novada civilās aizsardzības komisijas sēdē pieņemts lēmums nosūtīt iebildumu vēstuli atbildīgajām amatpersonām un jaunajai Saeimai. Šis nav risinājums, kas ir piedāvāts, šis slīdošais grafiks ir, nevar degt pēc grafika. Tāpēc mēs redzam tikai vienu, ka šis nevar notikties vienā dienā palīdzaņo televīzijā un būs. Mēs gribam vērsties pie Latvijas parlamenta ar lūgumu šo jautājumu pārskatīt. Pašreiz visā Latvijā īslaicīgi slēgti 18 vugtu posteņi. Nākamnedēļ par šo jautājumu diskutēšot arī Latvijas pašvaldības savienībā, bet jau tagad esot vienošanās jaunajai valdībai prasīt, lai finansējums glābējiem būtu viena no nākamā gada prioritātēm. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.